kultūras namu, novada bibliotekas un muzeju, kultūrizglītības iestāžu vadītāju nozares speciālisti. Tie ir tie cilvēki, kas veido un uztur kultūras dzīvi Latvijā, tādēļ, lai pārunātu aktuālos jautājumus, kā arī apspriestu jauno kultūras politikas plānošanas dokumentu izstrādi, reģionālajā darba vizītē Madonas novada apmeklēja kultūras ministre Dace Melbārde. Tā kā man ir iespēja salīdzināt, es laiku pa laikam tiekos dažādos reģionos, tad es jūtu, ka Šis ir novads, kur gan novada vadība daudz domā par kultūru, kur ir patiešām ļoti profesionāli kultūras darbinieki, ļoti pagātas tradīcijas, arī tāds jaunredzes gars, ko var just mūzikas un mākslas skolās, un ļoti, ļoti liels prieks šeit būt. Gandarījums tiešām par to, ka ir tādi novadi, un manuprāt, šis ir tāds ļoti latvisks novads, un kur patiešām domā par latviskās kultūras identitātes stiprināšanu. Man kā jaunam cilvēkam arī šajā novadā pilsētā, klausoties arī ministras vīziju un skatījumu, es jūtu, ka mums kaut kur domas ir līdzīgi par tām, par sadarbību, dažādu nozaru sadarbību, tas, ka tā kultūra sadarbojas arī ar citām nozarēm, tādējādi piedāvājot arī veicinot šo te produktu kultūras plašākam patērētājlokam, dažādākām auditorijām. Līdz ar aktuālākajiem kultūra politikas un pašvaldības kultūras infrastruktūras jautājumiem, Kalleši tika izvirzīts problēmu jautājums par kultūras darbinieku atalgojumu. Problēmas droši vien mums visiem ir acīm redzamas un sen jau zināmas, tas ir, protams, kultūras darbinieku algu jautājums, kuram saprotu, ka risinājumi īsti nav, un tātad, es katrā ziņā viņu nesadzirdēju un nesaredzēju. Un teiksim, šīs te varbūt ir kaut kādas lietas, kas izkristalizējās, kas ir pašvaldības atbildība, un ir varbūt arī kaut kādas lietas, ko ministrija var tomēr ietekmēt. Visi jau paļaujas, ka tie kultūras darbinieki tādi entuziasti, vienmēr ir gatavi uz entuziasmu pamata strādāt, bet nu... Man liekas, ka ļoti svarīgi, ka mēs novērtējam arī šo profesiju līdzvērtīgi, un tas tāds kopīgs darbs mums visai kopīgas nozerē runāt par atalgojumu jautājumu. Kausa ir ministra jautājums par algu palielināšanu jāsāk risināt jau saknē, sabiedrībai izskaidrojot kultūras darbinieku lomu un pienesumu. Kultūras darbinieks nav tikai tāds izklēdētājs, tam ir jābūt profesionālim, kas ir iegūst labu izglītību, un šādiem profesionāļiem, protams, ir arī svarīgi saņemt atbilstošu atalgojumu, jo tikai tad ir iespējams ilgstoši noturēt labas profesionāļas uz vietas. Protams, arī pašvaldības budžetā viņš noteikti jāplāno ir tā, ar tādu mērķi, ka nu, neizmirst šajā gadījumā pašvaldības darbības kaut gan šogad Madonas novads atrada 3%, lai visā sistēmā tomēr iedod šo te pieaugumu. Tas nav daudz, bet tas noteikti ir to, ka mēs to apzināmies šo problēmu. Darba vizītes laikā tika apmeklēta Jāņa Simsona Madonas mākslas skola un Jāņa Norviļa vārdā nosauktā Madonas mūzikas skola, vērtējot šo abu mācību iestāžu pienesumu kā īpaši nozīmīgu. Līdztek uz tam tika akcentēta novada aktivitāte realizēt un vēl procesā esošu projektu īstenošanā, tostarp vērienīgā mūzikas skolas pārbūve. Senākais mūzikas skolas spāns noteikti ir jārestaurē, un tas noteikti godu nered. Mūsu pašvaldība ņemot vērā, kāda ir tie šo audzēņu sasniegumi. Nu, jārada šīs piemērotas profesionālas telpas šīm nodarbībām. Nu, protams, atkal jāskatās, kur un kā mēs varam iegūt līdzekļus, finansēt līdzekļus, lai mēs šo projektu realizētu, lai tātad skolēniem uzbūvētu, renovētu, piemērotu šīs mācību telpas. Jāpiebilst, ka vizītes noslēgumā ministre uztikšanos aicināja arī Madonas novada iedzīvotājus. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.